Labdien! Tev ir iespēja būt pievienotam pie WhatsApp grupas, ko izveidojusi Solis TV studija, un saņemt iedvesmas raidījumus, arī citus raidījumus, ar kuriem būs svētīts tu. Un, ja tu viņus vēl pa kādam pārsūtīsi, būs svētīti arī citi cilvēki. Mēs turpinam iedzināties garīgajās patiesībās, kuras padara mūsu sirdi bagātāku, tīrāku, skaidrāku. Un mēs varam no tā krājuma arī paši dzīvot un citiem rādīt piemēru. Tātad, kā šodien dzīvot, kā pareizi rīkoties, kā iegūt dzīvē sekmes, kā būt tādam kalpotājam, ar kuru ir Dievs. Laikam, tas ir pats galvenais, lai nezaudēt Dievu klātbūt, nezaudēt Dievu svētību savā dzīvē, kā arī kalpošanā. Un pirmajā Mozes grāmatā, 40. Nodaļā, no 1. Līdz 8. Pānta ir aprakstīts, un pēc šiem notikumiem Ēģiptes ķēniņa galvenais dzēriena devējs un galvenais maizes cepējs bija nogrēkojušies pret savu kungu, Ēģiptes ķēniņu. Tad faraons apskaitās uz saviem diviem galmu vīriem, galveno dzēriena devēju un galveno maizes cepēju, un viņš novietoja tos apcietinājumā sardzes namā, cietumā, kurā arī Jāzeps atradās apcietinājumā. Un sardzes virsnieks tiem pielika Jāzepu, lai Jāzeps tiem kalpotu. Un tie labu laiki bija cietumā. Un Ēģiptes ķēniņa galvenais dzēriena devējs un galvenais maizes cepējs, kas bija tagad apcietināti cietumā, abi sapņoja vienā naktī katrs savu sapni ar savu nozīmi. Un no rīta Jāzeps nāca tos apraudzīt un ievēroja, ka tie bija īgni. Un viņš prasīja abiem galma vīriem, kas ar viņu bija kopā cietumā, viņa pavēlnieka namā sacīdams. Kāpēc šodien jūsu sejas ir īgnas? Un tie tam atbildēja, mēs redzējām sapni, bet nav neviena, kas to izskaidrotu. Tad Jāzeps sacīja viņiem, vai Dievam nepiederas izskaidrot, pastāstiet taču man. Jāzeps atrodas cietumā, bet viņš joprojām vēlas kalpot. Viņš ir ar kalpa sirdi, viņš mājās kalpoja, kad tēvs viņu sūtīja pie brāļiem. Viņš kalpoja Potifara namā, darīja to ar visu savu sirdi. Un tagad viņš ir cietumā. Un viņš ir gatavs kalpot vienam, diviem cilvēkiem, no kuriem šī kalpošana sākas. Viņš ievēro cilvēks, viņš redz viņu sejas, viņš ierauga, ka viņas ir īgnas un kaut kas ir noticis. Tātad viņš ne tikai par sevi domā, par savu situāciju, tagad viss ir koncentrēts uz viņa grūtības, viņa problēmas, kā man izkļūt ārā no šī cietuma, bet viņš redz, kas notiek ar šiem apkārtējiem cilvēkiem, un viņš ir gatavs viņiem pakalpot. Tātad viņš ir gatavs kalpot vienam. Faktiski tas ir Dieva princips. Viņš atstāja 99 avis, un viņš iet meklēt vienu pazudušo. Un viņš gatavs tai vienai pakalpot, paņemt viņu uz pleciem un atnest viņu atpakaļ ganām pulkām. Jāzeps, viņš vēlas viņiem pakalpot, un viņš sāk jautāt, tātad, kas ir noticis, kāpēc jūsu dzīvē ir tāda problēma. Zini, slikti, kad mēs, kā kristieši, mēs nepamanām cilvēku sejas, mēs nepamanām cilvēku acis. Es bieži vien, kad es sludinu, es skatos uz zāli un es pamanu, ka tur iespējams cilvēkam ir grūtība, tur iespējams ir cilvēkam grūtība. Un labi, ka mēs varam pieiet un pateikt, kas notiek tavā dzīvē. Varbūt es varu palūgt, varbūt es varu kaut ko palīdzēt. Un redzi, tālāk notiek, ka viņš uzzina, ka viņiem ir problēma, un viņš saka, ka Dievs ir spējīgs tagad jums palīdzēt. Tātad es pienāku, un es jautāju, un es cenšos kaut ko izdarīt, un es saprotu, ka Dievs tagad var izdarīt kaut ko. Ne es tev palīdzēšu, bet Dievs tev palīdzēs. Un tāpēc šodien, lai Dievs svētī mūsu, lai mēs esam uzticīgi mazumā. Ja mēs būsim uzticīgi mazumā, Jāzeps bija uzticīgs mazumā, viņu Dievs iecēla par lielu, viņš kļuva par lielas nācijas vadītāju. Tad viņš kalpoja pēc tam daudziem tūkstošiem iespējams. Bet no kurien sākas viss? Sākas no šīta mazumiņa. Viņš uzticīgs mazumiņā un Dievs ieceļ par lielumu. Tāds ir garīgais princips. Es ļoti lūdzu, Dievs mans palīdzi, lai tanīs situācijās, kurās mēs atrodamies, varbūt viņas nav tādas ērtas un varbūt populāras, ka mūs redz cilvēki,
Dievs, bet palīdz, lai mums ir kalpas sirds. Tad, kad neviens neredz, bet es zinu, ka tu redzi, un mēs varam būt lietojami pat tādos apstākļos grūtos, kā bija arī Jāzeps. Es ļoti lūdzu, Dievs, svētī arī šo cilvēku. Palīdz, mīļais Dievs, lai katrā situācijā viņš ir zem tava gara, un lai tiešām viņš var tai situācijā ne tikai domāt par sevi, bet arī par citiem, redzēt citu cilvēku vajadzības un kalpot tām vajadzībām. Dievs, es ļoti lūdzu, palīdz, lai mēs nedzīvojam sev, Dievs, bet lai mēs kalpojam, Dievs, vai vienam, vai diviem, vai vairākiem, tā kā tu arī Jēzu Kristu, tu kalpoji vienam, tu kalpoji 500 000. Es ļoti lūdzu, Dievs, man svētī mūs, lai mēs tiešām esam cilvēki, kuri nodevušies tavā darbā. Arī, lai šis cilvēks, Dievs, mans dargais, pieaug un lai uz viņa dzīves ir vairāk un vairāk tavu svaidījumu. Es pateicos tev par visu Jēzus vārdā. Āmen. Esi svētīts. Visu labu.